Latvijā, nu, Latvija pēc cik nespēlē nav tās sajūtas tik spilgts, bet bijām pa somiem, diemžēl, tātad nedaudz nesanāca kaut kas viņiem, bet nu, tāds hokejs. Bija vairāk pelnījuši, bija vairāk pelnījuši. Iespējas baigi labs. Nu, žēl, ka nebija cilvēki tik daudz, varēja jau vairāk būt, bet kopumā baigi labi. Mēs atbalstījām Somijas izlases. Nu, diemžēl Somi piekāpās, bet nu cīnījās braši. So, yeah, the game was really tight and good, but the Canada's best team, so they win. Yes, it is very sad, final lose. Very sad. Maybe next year we win. Yes. Our team is playing very good, but something is happening, they lose. In my heart, actually, I like Canadians. Sorry, guys, but anyway, the Finnish guys today actually very well game. Es domāju, ka bija ļoti interesanta spēle līdz pašām beigām, un man ļoti patika, ka Kanādas komanda mums parādīja to, ka pat arī spēle nesāks, nu, ja čempionāts nesāks uz vislabākās notas, ka tomēr var tiešām nobeigt uz tās vislabākās. Man ir liels prieks, ka viņam bija uzvara, tāpēc, ka mums sākumā, latvieši, mums bija uzvara. Tas ir viena lieta. Un otra lieta ir, viņam ir daudz karavīru šeit. Un nu, man ir labi sajūta, ka viņi saņem to uzvaru arī sargāt mūsu zemi. Thank you.